Ar entuziasmu un darba spējām var sasniegt daudz, un to pamana ne tikai līdzās esošie, bet arī vēl daudz citi apkārtējie. Lai pateiktos cilvēkiem, kuri veicināšu Valmieras attīstību, izaugsmi, labklājību un atpazīstamību, aizvadītajos valsts svētkos sveikti pagājušā gadā apbalvojumam Gada Valmierietis un Goda Valmierietis izvirzītie kandidāti. Viņai piemīt īpaša spēja redzēt noskaņu. Un ne tikai pašai redzēt, bet parādīt to arī citiem. Daudzus gadus veidot svētku noformējumus pilsētā un veidojot dažādas dekorācijas, ar viņas radošumu saskārušies arī Valmieras drāmas teātra darbinieki un apmeklētāji. Viens no apbalvojumiem Goda Valmierietis piešķirts pilsētas māksliniecei un teātra dekoratorei Intai Skrastiņai. Saņemot apbalvojumu, viņa atzina, ka pirmajā brīdī bijusi par to ļoti pārsteigta, jo uzskatīja, ka tas tiek piešķirts par kādu īpašu veikumu, taču viņa tikai ar entuziasmu darīja savu darbu. Tagad, saņemot apbalvojumu, atzīst, ka ir gandarījums. Es strādāju kā pratu no sirds, un man savs darbs patika, un ja tas mans darītais darbs vēl iepriecināja arī valmieriešus, tad, ko tad vēl vairāk var gribēt? Man jau kaut kā bērnības patika, vienmēr kaut ko zīmēt un ķimerēt, un es vispār, kad es pārdomāju, es nekad nevarēju izdomāt, ko gan es būtu varējis citu darīt, kā tikai to savu darbu. Viņš piešķir spārnus. Viņš saprot vēju. Ar prātu un roku veiklību var izdarīt daudz, tā nu par ieguldījumu lid modelisma popularizēšanā, par ieguldījumu Valmieras tehniskās jaunradas attīstībā. Apbalvojumu Goda Valmierieti saņēma arī Valmieras jaunatnes centra Vinda bijušais pedagogs, lid modelisma entuziasts Gunārs Puriņš. Lai gan dzimis Jelgavā un dzīves ceļi vairāk vījušies par Rīgas puses ārēm, pirms vairākiem gadiem sadarbība, kas pārauga jau draudzībā, ar Valmieri izveidojās māksliniekam Pēterim Postažam. Viņa darbi novērtāti ne tikai Latvijā, bet arī tālāk par valsts robežām. Par spēju dalīties ar savu talantu un dāsnumu, dāvinot Valmieras muzejam savas gleznas, arī Pēteris Postažs. Nu pie krūts var piespraust Goda Valmieriešu zīmi. Emocijas jau nevar izsāstīt, ja? Tāpat kā Beethoven nevar izstāstīt, viņš jādzird, un tāpat gleznu nevar izstāstīt, viņi jāredz. Gribēju uztaisīt izstādi, tas jau kā 20 gadu atpakaļ vai 15 cēsīs. Bet cēsīs kaut kā muzejā, tur kaut kā iepriekšēja izstāde bija atlikta. Ja? Un valmierieši, es pat nezinu, vai Guna Medne nebija vainīga, ja turpat viņi saka, pie mums var izstādīt. Un tā mums sākās lielā draudzība jau tagad daudzus gadus, un tagad jau es esmu Goda Valmierietis. Kā skan motocikls? Kā skan vakars, kad liepas zied? Kā saklausīt čakarīgu? Ar šādiem vārdiem apbalvojumu Goda Valmierietis saņēma arī komponists Arturs Maskats par kultūras dzīves bagātināšanu un sadarbību ar Valmieras mūzikas skolu. Ar Valmieru viņš saistīts jau kopš dzimšanas, turklāt dzimis ēkā, kas vēlāk uz kādu laiku arī bija viena no mūzikas skolas mājvietām. Iespējams, tāpēc viņš saka, ka iedvesma un mīlestība pret mūziku ir likteņa pirksts. Tas jau laikam ir kaut kur no augšas, no likteņa noteikts tāds plāns, kas katram dzīvē ir jādara un kas ir jāizdara, no kura mums nevajag novirzīties un izprast viņu laikus, un tas skar gan izglītību, gan arī visu mūsu tālāko dzīvi, gan arī, protams, pašu bērnību, no kuras man daudz kas ir pagājis Valmierā. Un tas, protams, ir atkarīgs arī no tiem cilvēkiem. Es esmu ārkārtīgi pateicīgs visiem tiem, ko es dzīvē saticis esmu un ko es satieku. Katra diena viņai iesākas ar Latvijas himnu, pārdzīvojusi izsūtījuma sāpes, bet ar mīlestību pret Latviju, spējusi atgriezties vairāku desmitu gadu garumā, brīvprātīgi palīdzējis citiem. Par Goda Valmierieti kļuvusi arī Valmieras Svētās Īmaņa baznīcas draudzes kalpotāja Māra Silvija Rozenberga. Es ļoti pateicīga, ka es dzīvoju tiešām Valmierā skaistā pilsētā sakoptā. Un tiešām tāda mierīga un saticīga. Lai Dievs arī turpmāk mums palīdz visiem dzīvot mierā, saticībā un sapratni vienam otram palīdzot.
Lai gan pasniegt goda un gada valmieriešu apbalvojums bija plānots jau pērn 18. novembrī, tas nebija iespējams dēļ valstī izsludinātās ārkārtējās situācijas. Tāpēc pēc pusgadu ilgas gaidīšanas valmieriešus izdevās sveikt šajās maija valsts svētku brīvdienās. Tituls gada valmierieti savukārt piešķirti Vidzemes reģiona nodaļas epidemioloģei Aretai Vītolai, dzēniecei Tamārai Skrīnai un Sijā Denta M vadītājam Mārtiņam Vabulim.